Īziņa, ko it kā sūtījis valsts ieņēmumu dienests, ir intriģējoša. Iespēja atgūt nodokļu pārmaksu tikai jāspiež uz norādītās saites. Savā ziņā atkal precīzi krāpnieku trāpījums. Daudz tiešām gaida 1. Martu, lai iesniegtu gada ienākumu deklarāciju un atgūtu pārmaksātos nodokļus, daļu no ārstniecības tēriņiem vai naudu par bērnu pulciņiem. Taču ir trīs lieli bet. Pirmkārt, pirms 1. Marta tas vienkārši nav iespējams. Otrakārt, deklarāciju var iesniegt tikai pašam autorizējoties vid EDS sistēmā. Un treškārt, vid nemaz īziņas nesūta. Ja ir saņemta īziņa it kā no valsts ieņēmuma dienesta, tad pavisam droši šī īziņa ir krāpnieciska, jo valsts ieņēmuma dienests īziņas nesūta nekad. Lai kāds būtu šīs īziņas saturs, nespiediet uz saitēm, nevariet to vaļā, nereaģējiet, jo šī īziņa pavisam noteikti ir krāpnieciska. Savukārt pakalpojuma sniedzējs LMT skaidro, ka šeit aizsargā valsts iestāžu nosaukumu saīsinājumus jeb abreviatūras, ko redzam savos telefonu ekrānos. Šajā gadījumā arī pats saīsinājums bija maldinošs. Tie bija citi burti, tie bija lielais V, mazais L un lielais D burts. Tā kā lietotājiem jābūt ļoti piesardzīgiem, tomēr jāsako līdz gan tam, kas ir norādīts kā adresāts, gan arī īziņas tekstam. Arī īziņas tekstā šķietam bija dažas norādes uz to, ka šī īziņa tomēr nav īsta. Saņemot ziņu par šo krāpšanas veidu, piekļuva lapām ir bloķēta. No šīs nevarēs vairāk nosūtīt. Šī abreviatūra ir filtrā un šāda veida īziņas vairāk nebūs iespējams lietotājiem piegādāt. Vai jūs redzat, cik viņas ir dabūjuši jau, cik cilvēki saņēmuši? Diežām nav tādas informācijas. Krāpnieki var izmantot jebkādas sūtīšanas mehānismus gan caur satura piegādātāju platformām, gan arī caur mobilo sakaru tīkliem. Tas var notikt jebkurā vietā pasaulē, tas var notikt caur jebkura operatora tīklu. Jau pavisam drīz prognozēja jaunu krāpšanas vilni, solot izmaksāt atbalstu hipotekārā kredīta ņēmējiem. Vid atgādina, ka arī par šīm izmaksām nekādas telefona īziņas netiks sūtītas. Krāpnieku galvenais mērķis, lai ziņas saņēmējs rīkojas spontāni, uzreiz. Eksperti iesaka nereaģēt, apdomāt, lūgt kādam padomu. Nekādā gadījumā nespiest uz pievienoto saiti, jo tā aizvedīs tālāk krāpšanas tīklos, kuru galvenais mērķis ir iegūt jūsu bankas datus un nozakt naudu. Pērnu telefonu un investīciju krāpšanas veidos no mūsu valsts iedzīvotājiem izkrāpti 12 miljoni eiro. Aiki Incijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.